par to, kādā mērā kopumā visu šo ierobežojumu skatīšanas laikā ir ņemta vērā ietekme uz ekonomiku un par to, ko Enziņkungs runā. Kā jūs vērtētu, cik daudz priekšlikumi tika mainīti, samazināti, no arī šis darba laika samazinājums iepriekš bija plānots vēl lielāks? Jā, es domāju, ka uz otro lasījumu ir maksimāli visi kompromisi nākti pretī nozarei, lai tikai varētu tik kādu solu uz priekšu. Jūs piekrītat? Nu, bet tieši tāpēc arī es esmu šodien raidījumā un mums tiešām, nu, dzen izmisumā, tas, kurš trešo lasījumu, atkal ir jauna tēma. Vaļā, nu, atkal bet labi, par to otro lasījumu jūs piekrītat, ka tur tika ņemti vērā arī šie ekonomiskie rādītāji uzņēmēju intereses? Nu, daļa, es domāju, ka tur ir daļa, ka tur noteikti ir kompromiss. Es, protams, neesmu nozares pārstāvs, es vairāk tirgotājiem kopumā uztraucos. Bet vai es varu pajautāt Enziņa kungam vienu jautājumu? Ja tagad atvērs tā komisija pēc tam, ka pieņems trešajā un akal atvērs, kā teica Bērziņa kungs, vai tad jūs nedzīs izmisumā? Un par ko mēs diskutēsim? Nē, mēs mēs diskutēsim. Loģiski, par nu, ko? Tā būs labā praksa? Pirmā, tā pirmkārt būs labā praksa. Redzēt, likuma, tas pats satversmes tiesas spriedumos ir paredzēts, ka āmus ir jāsaprot legāli saprotams kungs, jurists, plats mērķis. Šodien juridiskā biroja pārstāvis teica, ka tas nekur nav rakstīts un nepārkāpj nekārtības rūnes. Es drīkstu pabeigt. Kā par kur priekšlikumu? Jā. Es drīkstu pabeigt savu sakāmo. Jā, tad es jau aizmirsu, ko es gribēju pateikt. Tad satversmes tiesas praksa faktiski nozīmē to, ka A ir jābūt leģitīmam mērķim, B ir jāskatās ar kādām alternatīvām, tas ir, ar kādām alternatīvām visefektīvāk var sasniegt šo mērķi, un tas izvērtēts nav. Tas, ko es gribētu jautāt, kas izskanēja no tirgotājiem, izskanēja arī no deputāta Ramons Petravičs, ka ja tiktu lēmts šādi, tad tieši attiecībā uz mazajiem veikaliem laukos, tad iekļūtu viņas interpretācijā vai nu tikai par alkohola veikaliem, jo tur ir tad izņēmums, tur nebūtu jāslēptas alkohols, vai arī tie bankrutēti, jo bez alkohola tirdzniecības pārtikas veikala pastāvēt nevar, tiešām ir tik traģiska situācija. Es domāju, ka katrs ir bijis kādā mazā lauka veikaliņā. Kuru uztur alkohols? Tur, alkohols ir, diemžēl, tā ir situācija, diemžēl bez alkohola, es domāju, ka tas apgrozījums, nu, kā mums tirgotājs saka, nokristos par kaut kādiem 20%, kā rezultātā tā tirdzniecības vieta faktiski būtu nerentabla un jāslēdz. Un ieejam ieejam mazajā veikaliņā, tur jau nav īsti, tur kur tos plaukts riņķi apgriezt, kā Cirsenes kundze saka. Bieži vien alkohols stāv tirgotājam aiz muguras, tādu prozaisku iemeslu. Tādu iemeslu dēļ, lai apmeklētāji... Cigaretē ir tagad tā žalūzija priekšā. Jā, bet arī alkohols ieiet mazajā veikliņā. Jūs redzēsiet, ka daudz vietu, tur, kur ir viens pārdevējs, viņš stāv pārdevējam aiz muguras. Kāpēc? Tāpēc, ja viņš stāvēs otrā pusē, kāds viņu vai nu nozaks, vai nu tur izdzers, un sākās viss šīs problēmas. Varbūt neiesim šajās lietās, bet komisijas vadītājs pieļāva, ka varbūt ir jātājas atšķirīgi mazajiem veikaliem, varbūt ne, un lielveikaliem jā. Jā, varbūt tādēļ arī priekšlikums bija no mūsu komisijas puses, ka veselības ministrija, ekonomikas ministrija un Saeimas juridiskais birojs līdz piekdienai izies cauri, kā reāli vislabāk varētu kaut ko darīt. Jūs redzat, ka nu, tad tā varētu būt labāk, mazos veikals neaiztiekam, tikai lielveikali? Nē, nu, šodien mums ir otrdienas vakars, vai ne? Ir tad līdz piekdienai nozīmē rīt un parīt, sapratīsim, kā mēs uztaisam pilnīgi jaunu konceptu. Manuprāt, tas laiks ir vienkārši nu, kritiski par maz, lai saprastu, kas varētu būt efekti. Jo tiešām ir dažādi veikali, lielveikali, specializētie veikali. Bet, Enziņa kungs, trīs vai četrus gadus visi runā, kā mazināt alkohola patēriņu. Vai tad jūs tā nedomājat, ka vajag mazināt to alkohola patēriņu? Es tieši tā arī domāju, bet tas, ko es aicinu, ziniet, šī ir tāda interesanta lieta ar šādu veidu ierobežojumiem. Tikko kāds sāk teikt, bet padomājam varbūt par ekonomiku. Jūs gribat, lai tauta nodzerās?